Ikdienā sakoja līdzi savam pulsam, bet vai zināji, ka arī katrā mājoklī pulsa enerģija? Brīžos, kad ieslēdzam apgaismojumu, gatavojam maltīti ģimenei un arī dodoties prom no mājām, pulss nerims. Esam radījuši draudzīgu rīku – elektrumenergo pulsu. Tas palīdzēs tev ērti salīdzināt savu mājokļa enerģijas patēriņu ar līdzīgām mājsaimniecībām Latvijā un sniegs tev piemērotākos ieteikumus enerģijas efektīvai lietošanai. Nekavējies un izmēri savu mājokļa energo pulsu jau tagad!